Imant, čau. Čau. Pastāst lūdzu par revīzijas lūkām. Jā, ūdens skaitītājs paslēpt vai kaut kādu elektrību paslēpt vai jebkurām dzīves situācijām ir revīzijas lūkas, katrs jau saskāries. Ir, teiksim, plasmasas, kas ir lētākas, metāla, lielākas, mazākas, kas, teiksim, būs stingrākas, ar atslēdziņu metāla, ja vajag kaut ko pieslēgt, lai katrs negrābstas, nerusēšā tērauda vēl kāda palikusies. Tā pārsvarā baltas, bet vēl ir interesantas Eiroplastam reģipša revīzijas lūkas, ja vajag kaut ko paslēgt un ar smuku ar kliku attais. Iestrādā reģipsis šitē nokrāso un ir viss smuki, kā teikt, paslēpts. Ir vēl arī, teiksim, naufam reģipša, tas ir vēl ērtāk, ja precīzi mēra, var flīzi likt iekšā arī piespiežiem, jo viņi principā var izņemt ārā. Visas gan domāts ir, kad ir viena kārta reģipšis. Protams, jāizvēlas pareizais izmērs, lai nav pārāk maza lūka, vienmēr jāseko līdzi. Ja ūdens skaitītāji, teiksim, dzīvokļos tāpat reizi 4 gados jāmaina. Ja es esmu redzējis kaut kur ieliek, lai var nolasīt mērījums no tās mazas lūkas, santehniķis, lai nomainīt, būs siena jāplēš.